Šodien pārspēts Latvijas absolūtais karstuma rekords. Pēcpusdienā Ventspils novērojuma stacijā fiksēta gaisa temperatūra plus 36,7 grādi. Tā ir augstākā gaisa temperatūra, kas Latvijā reģistrēta valsts vēsturē. Iepriekšējais oficiālais karstuma rekords bija plus 36,4 grādi, kas fiksēts pirms aptuveni 70 gadiem Daugavpilī. Karsta gaidām arī rītdiena, bet par visu vairāk jau tūlīt gatavs stāstīt kolēģis Toms Bricis, kurš man pievienojas tiešraidē. Jā, sveiks Jāni, sveiks skatītāji! Patiesi esam piedzīvojuši vēsturisku dienu un Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs vēlreiz ir kārtīgi pārbaudījuši, vai dati Ventspilī ir bijuši korekti un apstiprina plus 36,7 grādu. Un līdz ar to Latvija ir tikusi pie jauna absolūtā maksimālās gaisa temperatūras rekorda, pārspējot pirms 71 gada Daugavpilī fiksēto, tur bija 36,4 grādi. Šo vēsturisko mirkļa sajūtu gan mazliet vājina tas fakts, ka visticamāk rīt rekords arī šis tiks pārspēts vēlreiz, un visticamāk Ventspilī gaisa temperatūra sasniegs pat 37 grādus, un kādēļ tieši Ventspilī, jo tur meteoroloģiskā stacija novietota tādā saudabīgā vietā uz mola, un tad dienvidaustrumu vējš gaisu nes cauri pilsētas mūriem, kas sakarsuši saulē un ar maksimālo temperatūru šīs gaisa masas arī tad ieplūst jūrā, un tur augstākā temperatūra tiek fiksēta. Līdzīgi arī bija šodien Rīgā, kur centrā temperatūra 32 grādi maksimālā, savukārt Daugavgrīvā 33,3 grādi. Un Latvijā bija tikai trīs novērojuma stacijas, kur temperatūra nesasniedz 30 grādu atzīmi, tā bija Alūksne, kas atrodas tālāk no visas karstās gaisa masas tādā nomalē, un arī Mērsargā un Kolkā, tur vēsākas gaisa masas no Rīgas līča puses, nes austrumvējš tur 26-28 grādi. Un ja paskatāmies reģionāli, tad arī mēs esam rekordisti, jo kaimiņos Igaunijā šodien bija maksimālā temperatūra 32 grādi, Lietuvā 35, Baltkrievijā 36 grādi, un ja paskatāmies uz vidusjūru, tad tik karsts kā Ventspilī bija reti kurā kurortā vidusjūras reģionā, tur dažviet tikai 25-27 grādi. Tā kā baudām karstumu, tiem, kam vairāk tas ir pārdzīvojums, pārdzīvojumu karstumu, laikziņās arī panorāmas beigās tad stāstīšu, cik ilgi karstums turpināsies, un tas tiešām būs uz ilgu. Jāni?